Hi. Focus. Focus on me. Šodien Dream Teams nav pilnā sastāvā. Mums ir 5. Uzmanību, gatavību. Ceps cīsiņš. Vai tas bija starts? Uzmanību, gatavību, starts! Tā, Anna, ko mēs šodien mācīsimies sporta centrā? Roni, tas ir... Es nedomāju, ka kāds iemācīsies to, vai pat tik labi kā es, tā kā, nu, nē, tāpēc tas ir ļoti grūti, tā kā. Tas ir tā kā, es šodien mācījos 3 gadus, laikam ir kaut kas tāds. Nu, visu mūžu, jā, 3 gadi. So... Kā tev šķiet, kā izskatītos video, ja mēs filmētu triku pamācības? Šodien mēs jums mācīsim. No sākuma nodemonstrēsim. Kā jau minēju, no sākuma nodemonstrēsim. Sākam parēt muskuļus. Ja muskuļi ir pietiekami lieli, tad varam turpināt. Visu galvenais darīt lēnā. Var atlaist arī vienu roku vaļā. Vai arī nē? Ir jājāvāc parasts ritentiņš. Mēs mācāmies ritentiņu ar vienu roku. Trešais solis. Ir tāds, ka no ritentiņa ir jāatspirās ar rokām pēdējā brīdī jālando uz vienas kājas, un tas tam jāpaliek otru kāju. Man gribas pamēģināt... Kā viņš sauc? Kaut kāds ritentiņa grieziens špagatā. Ok, mēģinam. Tā, kā jums laiks, vai jums izdevās? Komentējiet. Nē, es gribu atbildi tagad. Tu nav cilvēks. Šitā var puiši taisīt. Jaunie audzēkņi iedvesmojas. Es kā liels veterāns jaunajai paudzē rādu labu piemēru. Es ceru, ka es iedvesmoju arī jūs. Kā sedzinām, šis triks ir vienkārši. Un to var iemācīties jebkurš. Vienkārši jānāk uz sporta centru. Vitālijs nāk laukumā ar saviem labākajiem trikiem. Three hours later. Tad mēs ar Vitāliju taisīsim dubultos backflips. Uz dubultais salto par godu visiem mūsu subscriberiem. Es esmu šodāt. Nu ir tā, ka, nu, godīgi es neuztraucos. Vispār, vienkārši es jūtu, ka mani fani, kas ar mani skatās, jā, ka ir ar mani tajā brīdī, un man uzreiz bija tāds easy game. Tagad, Vitālijs. Pizza. Dai vēlreiz uztais. Bet jau tev tas palīdz, ka gads uztais. Mierīgi uztais visādi. Gribu būt šajā brīdī klāt. Pavisam drīz Street Warriors izsludina jaunu atlasi, jo būs viena jauna brīva vieta. Jā, es labprāt uztaisīt, tu dajā. Wow.
pēc tam piezīmē. Es gribu redzēt trakus trikus vēl. Dangerous. Wow, izgāja no kadra. Fichier des différences, métissage et influence et dan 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 da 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 da. Nos couillons fait sa force et ta chasseur redoutable. T'es des noirs en tout genre de principe inébranlable. C'est l'histoire. Tas sāpē, man liekas, man redelītes palikusi sejas. Au! Klausiet Vitāliju padomas. Turat ilgāk, lecat augstāk un būs dubuli tripuli. Mēs varētu uztaisīt veselu video. Klausi Vitāliju padomas. Gati uztais dubuli to backflipu. Tev, man liekas, sargani tagad. Esmu apskrāpēts. Ir laiks trīskāršajums auto. Vitālijas tiekās no, ja? Tā laiks doties. Jā. Laiks doties mājās. Bija traki forši triki, traki forši izaicinājumi. Paldies, ka skatījies. Abonē mūsu kanālu, komentē un see you in next video.